Hei, šodien vēlos jums pastāstīt par kādu pavisam karstu jaunumu. Tas ir tālrunis Sony Xperia S. Un nedaudz pavisam īsi pastāstīšu jums par šo telefonu, kurš jau šīs nedēļas vidū beigās būs jau pieejams pie operatoriem. Viena no tām lietām, kas ir diezgan svarīga lieta, ir materiāli, no kā viņš ir veidots. Ļoti patīkami materiāli, tādi matāti, viegli tīrāmi. Nebūs problēma, ja nošmulēsies, tad varēs arī diezgan viegli notīrīt. Tā viena wow lieta, kas ir ļoti svarīga, ir, ka šim telefonam visās malās ir HD. Kā saprast visās malās? Nu, burtiski. Viņam ir HD izšķirtspējas ekrāns. Pašlaik tirgū labākais ekrāns ar HD izšķirtspēju, jo ar lielāko pikseļu skaitu uz colu, 322 pikseļi uz colu. Ekrāns ir patiešām labs. Var jums nodemonstrēt kādu video nedaudz, cik to var saprast. Ekrāns, tur nav divu domu, viņš ir tiešām pārsteidzoši labs un mani pārsteidz kārtīgi. Šeit apmēram varēja gūt iespaidu, kāds ir ekrāns. Nu, protams, nekādu lielo, tas ir jāpārbauda pašiem veikalā. Vēl viena foršā lieta ir, vēl par dizainu runājot, ir šis te caurspīdīgais dizaina elements. Nevar zināt, cik daudz te var saprast, bet var saprast, ka šis elements ir caurspīdīgs. Un kas vēl ir interesanti, to gan nevarēs redzēt video. Ja mēs ieskatāmies ciešāk, tad var redzēt, ka viņā ir šūniņas. Un tā ir daļa no antenas. Tātad šim telefonam antena atrodas apakšā. Šim telefonam par HD vēl runājot ir Full HD aizmugurējā kamera un 12 megapikseļu fotokamera un priekšējā HD 720 fotokamera. Telefons atbalsta arī HD tādu kā šērošanu, kopīgošanu, gan HDMI, pilno HD, gan arī pa gaisu. Telefonam ir arī NFC, bet tas gan ir, ja mēs gribam to izmantot, tas ir atsevišķi jāieslēdz mums izdatījumos. Un, protams, ka telefonu darbina Android operatā sistēma, pagaidām 2-3, bet ir gaidāms atjauninājums uz 4. Ice Cream Sandwich. Svar 145 gramus, tad nav īpaši smags, ir gana liels, ar tādiem diezgan asiem stūrīšiem, cik var redzēt, bet rokā tomēr diezgan ārs, lai gan man ir maza roka, varbūt nav tik ārts, bet vispār var pierast. Nu, tas apmēram ir viss, ko es vēl esmu jums pateikt. Vienīgais vēl, kā šim telefonam ir mikrosim karte, nevis parastā sim karte, bet nu tā nav problēma, to var sim karte var samainīt 1 un 2. Vairāk izpētiet paši veikalos, ka tas būs gaidam jau nedēļas beigās. Un telefons ir patiešām patīkams. Paldies!